Pēdējās dienās Lielbritānijā ir notikuši vairāk balsojumu par Britu izstāšanos no Eiropas Savienības. Otradien parlaments jau otro reizi noraidīja valdības panākto vienošanos ar Eiropas Savienību, neskatoties uz papildus doto juridisko interpretāciju par to, ka Ziemeļīrijas robežu jautājuma pagaidu risinājums nevar būt mūžīgs. Vakar savukārt Britu parlaments noraidīja bezvienošanās scenāriju. Šodien Briti balsos par izstāšanās termiņa pagarinājumu. Kāds ir sausais atlikums? Pēc 2 gadu ilga domāšanas procesa, 2 nedēļas pirms izstāšanās, Briti ir nonākuši pie tā, ka vēl jāpadomā. Par ko tas liecina un ko tas nozīmē Eiropas parlamenta vēlēšanu kontekstā? Lielbritānijas izstāšanos no Eiropas Savienības visvairāk proponēja Britu neatkarības partija, kas iepriekšējā Eiropas parlamenta vēlēšanās ieguva 27% balsu. Pirmo reizi kopš 1910. Gada atstājot mazākumā Britu tradicionālās partijas, konservatīvos un leiboristus. Taču viņu panākums lielā mērā nodrošināja tieši zemā iedzīvotāja aktivitāte. Iepriekšējās Eiropas parlamenta vēlēšanās 2014. Gadā tajās piedalījās tikai 35% Britu. Taču vēlēšanu rezultāts Britu euroskeptiķiem ļāva izmantot Eiropas parlamentu par Brexit tribīni, ļaujot izstāšanās kampaņai kļūt redzamākai un partijas saukļiem sasniegt daudz lielāku iedzīvotāju daļu. Kampaņa sasniegt dzirdīgas ausis, tas mums visiem ir labi zināms, taču paradoks ir tajā, ka ar sekām ir jātiek galā tradicionālajām varas partijām, jo Nacionālajā parlamentā Britu neatkarības partijai tā arī nekad neizdevies iekļūt. Jo nacionālajās vēlēšanās tomēr piedalās vairāk par pusi vēlētāju. Kā Britu valdībai un parlamentam izdosies atrisināt izstāšanās jautājumu, to mēs redzēsim tuvākajās dienās vai pat mēnešos. Taču jebkuram pilsonim ir vērts apdomāt, ka sekas balsošanai, vai pareizāk sakot nebalsošanai, Eiropas parlamenta vēlēšanās ir daudz tālījošākas par tām pāris dienām, kurās saņemties un aiziet nobalsot.